Evo. Tad šur kompas. O, mums ir prom kompas. Mums ir prom, mums kaut kas aizdrīs. Tu saproti, ka mēs esam apmaldījušies? Jā, tāpēc tu vajag kompas. Tu saproti, ka mēs esam apmaldījušies? Tagad klausies, vēl to ceļu līdz tam stulbiem benzīntākam mēs varam atrast atpakaļ. Sādāk, mēs te riņķosim par šito sūdu bedri, kamēr mēs nosprāksim. Полную версию смотрите бесплатно на megogo.net.